Šajā peldējumā mēs ceram, ka varbūt arī šis rekords iegūs uzvārdus, jo šī brīdī 4.50 kombinētā stafetes rezultāts ir Latvijas. Minūte 59.92. Un kā tikko intervijā teica Zana Tīrumniece, tad viņa centīsies savā peldējumā, tātad pirmo uz muguras peldot, labot sev piederošo Latvijas rekordu. Apsveicam. Jā, nu, tas tā ir ļoti interesanti, kad sportists tā konkrēti arī pasaka. Tagad es darīšu to. Nu, mēs arī, protams, novēlam, lai Zanei izdotos, jo tas būs, protams, ļoti aizraujoši arī skatīties. Un Zana peldēs pa piekto celiņu Jelgavas komandas. 29.47 mēs varēsim apskatīties, kā viņai veiksies. Tad es varu nosaukt sporta klubs Delfīns. Renata Tamilova, Aļona Rybakova, Elīna Bargi un Aleksandra Rybakova no Baltkrievijas. Katarina Puskevič, Alina Zimuska, Ekaterina Afanasieva un Vasilisa Zelenkievič. No Igaunijas Sigrid Cep, Katrin Kersa, Tess Grossman un Karin Iln. No Ziepniekalna mums peld uz muguras Gabriela Nikitina, Brasā Laura Marija Randere, Darta Eleonora Dakste peld Taurīņa stila un Sinta Sudraba noslēdz. Un no Jelgavas, tā kā mēs teicam, Zana Tirvniec, Agnese Bikovits Brass, Kristiāna Kalmiņa Taurīņa stilā un Gundiga Nienkovska peld brīvo stilu. Uzmanību startam. Nu, tagad mūs trešā ceriņā ir Igauniec. Nu, tagad skatāmies, kā iet, tāpēc, ka principā ļoti labu un ātri peld arī Gabriela. Mēs pēc tam varēsim savu etapu paveic, un tad rezultāti nebija rekords, tāpēc mēs pagaidām nevaram iepriecināt skatītājs, bet iet ļoti cīņa ar Baltkrievijas, Igaunijas un mūsu peldētājiem, kas startē pa 4. ceļiņu. Pirmā ceriņā mums ir startē Delfīna sporta klubu. Tagad ir ļoti cīvu cīņu Baltkrievu un Igaunijas meitenēm. Nu, un pār trešo vietu cīnās Ziepniekalna un Delfīna klubu meitenes. Tagad palika pēdējais etaps. Nu, skatīsimies, kāda būs nu, 59. 68. Ir jauns Latvijas rekords. Mēs apsveicam, ka beidzot mūsu tabulā būs ierakstīts vārdi un uzvārdi. Apsveicam Ziepniekalna komandu ar Latvijas rekordu. Tas ir apsveicam.